Ar lustīgām dziesmām un dejām, arī rotaļām un vēl daudzām citām aktivitātēm visai ģimenei, otrās lieldienas šodien krāšņi nosvinētas Piņķos. Bērniem kopā ar lieldienu zaķiem bija iespēja pārbaudīt savu veiklību aktivitāšu trasē Mazais stiprinieks, kurā katrs varēja atrast uzdevumu savai gaumē. Vairāk Vita Anstrate. Lieldienu olu ripināšana un citas vairāk tradicionālas un mazāk zināmas atrakcijas šodien norisinājās Piņķos. Met ūdeni un ņem makšķerē vēl. Trīsgadīgais Lūkas smēģina uz makšķeres āķa uzdabūt kokas zivi. Mēs tagad lieldienās vakar bijām Brīvdabas muzejā, šodien izdomājām atbraukt te, jo mums arī paziņas dzied. Tad atnācām atbalstīt. Cik tad viegli ir tādu uzmakšķerēt īstenībā? Ļoti grūti, vēl neesam nevienu nomakšķerējuši. Bet, nu, galvenais piedalīties. Nu, nezinu. Nu, tā, ka... Vajadziet, Nu. Tētis palīdz, tad vēl kaut kā var, vai ne? Jā, un pirmā reize tādu prūvē. Tāpēc jau tehnika vēl nav pazīstama. Nu, vot. Nu, viss? Jā. Viss? Piekas? Labi. Dažādi uzdevumi bija izkārtoti ap galve no otro lieldienu svinību norises teritoriju, un lai bērnus mudinātu uz nelielu konkurenci, labākajiem sola balvas. Bērniem piepalīdz arī lieldienu zaķi. Ir otrās lieldienas, bet bērniņu sanākoši un ļoti aktīvi grib darboties, protams. Ir visādas atrakcijas, gan oliņas ripināšanas tur. Bērniņiem ir visādas pārsteiguma balviņas un diplomiņi par skaistu pavadīto laiku. Gan sportojot, gan atpūšāties arī. Es šeit dziedāšu šodien, un arī tāpēc es arī nāku šeit. Nu, tev ir kaut kas izpildīts? Pirmais. Kur tālāk iesi, ko darīs? Laikam iešu zivis ķert. Turpat netālu jautras dziesmas dzied bērnu ansambļi. Koncertu vada zaķis Blīkšķu Bannīs. Šodien Piņķos ir brīnišķīgs pasākums, kurā ir skaists bērnu koncerts, ir dažādas radošās darbnīcas, kokas spēles, un pēc neilga brīdiņa sāksies arī muzikāla izrāde ar zaķu Banniju. Un visiem priecīgas saulainas un brīnišķīgas lieldieniņā! Un izrādīti ir nosaukumu Hops un Čiks, stāsts par Latviju, par lieldienām, ļoti, ļoti skanīgi un interesanti. Dziedot dziesmas, pildot uzdevumus un vienkārši kopā ar ģimeni spēlējot spēles, nosvinētas otrās lieldienas Piņķos. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.